Senā lopu kults celta vēl mūžas laikos, 19. Gadsimta sākumā un savu varenumu nav zaudējusi līdz pat mūsdienām. Ēku veido trīs no laukakmeņiem būvēti korpusi, starp kuriem atrodas pagalms, kuru norobežo akmens mūra vārti. Kā stāsta nesen iekārtotā staļa saimniece Rufina Jureša, tad viss šeit noticis necerēti ātri, jo pirmā talka bijusi 18. Aprillī. Mums bija ļoti daudz palīgi, mēs nākam talkā un tad sākam pļaut, sākam skatīties kā un ko. Ko mēs varam sākt pirmo darīt. Un, protams, nāk arī darbinieki, kas varētu mums palīdzēt uzbūvēt tos skaistus bokšus. Un tā mēs pa trīs nedēļām iztaisām stāli. Palīdzīgu roku staļu iekārtošanā neliedza nedz vecāki, nedz arī bērni, kuri Rufinas uzraudzībā ikdienas apgūst jāšanu. Palīdzējām slaucīt, izvedām liekos dēļus un visu tādus vecos salmus. Mēs mizojām egles arī. Iekārtotajās telpās ļoti labi jūtas arī zirgi, jo stālis ir gaišs un telpas plašas. Šobrīd šeit mitinās 8 lielie zirgi un ponīte Zita, kurai izbūvēta atsevišķa novietne. Mums doma bija sākumā 8 bokšus taisīt, bet tā kā mums Zitiņa ļoti maziņa ponīte, un tad mēs viņai sataisīsim tādu mazo boksītu, un tad mums rezultāti 9 mājas. Bet tad jau mēs skatīsimies, kā mums te iet, varbūt ar laiku mēs arī varēsim turpināt būvēt tos bokšus, un, jo ļoti liels pieprasījums, un bērni ļoti grib nākt jāt, un arī grib turēt pie mums savus zirgus, tad jau mēs domāsim, un tad tālāk varbūt būvēsim arī nākotnē arī vēl bokšus. Šobrīd stālē mitinās arī viens no Rufinas ģimenes mīļākajiem zirdziņiem Gepards, kurš gan diemžēl ir akls, tomēr tas nav liedzis viņam sasniegt labus rezultātus sacensībās. Viņš ļoti ilgi neredzēja ar vienu acu, bet viņš piedalījās sacensībās, viņš leca, viņš ir ļoti talantīgs un spēcīgs zirgs. Ar viņu gan Jaimans vīrs, gan mana meita, un meita izcīnījusi čempionu titulu junioros līdz 16 gadiem bērniem. Un jūs redzēsiet, cik viņam ir smūks tāds stents izveidots ar visām viņam balvam un godalgotam vietam. Un mēs tā kā ļoti mīlam tos zirgus un šito zirgu vēl īpaši. Mēs izlēmām ģimene, ka mēs viņam dosim tādu mūža maizi un uzturēsim viņu, cik mēs varam. Bet viņš ir ļoti labsirdīgs, ļoti jautrs un ļoti mierīgs zirdiņš ar to, ka viņš neredz. Viņš ir ļoti, ar viņu var viegli strādāt. Mēs jau viņu tagad pieredumam pie parka. Varbūt ar laiku mēs varam arī izmantot arī dizināt bērnus, tāpēc, ka viņš ļoti labi uztver jātnieku un viņš ļoti mierīgs ir uz jātnieku. Rufina Jureša atzīst, ka izveidojot šo vietu ir piepildījies viņas sapnis pašai par savu stāli. Tāpēc arī viņai netrūkst ideja, kā šai vietai piešķirt papildus dzīvību. Tās ir gan izjādes ar zirgiem, ekskursijas, bērnu nometnes, radošās darbnīcas, dažādas nodarbības un izklaidējoši pasākumi staļa plašajā pagalmā. Es vienmēr gribēju gan savu kaut kādu saimniecību, gan saimniekot, gan pat noteikt, kas kur stāvēs un kas kur būs. Un, protams, arī, lai mums te pat ērte ir gan laukums izjādes laukumi, viņš mums arī veidos, mēs paši krāsojam šķēršļus, tā kā mēs uzskatām, kāda viņam jābūt un cik skaistam, cik krāsainiem, tad mēs paši to veidojam ar savām rokām. Vēsturiskā ēka šobrīd ir Valmiermuižas alus darītavas pārziņā. Tās saimnieks uzsver, esam gandarīti par Rufinas Jurešas iniciatīvu šo vietu sakārtot. Tieši pats vēsturiskais muižas stāls tas nebija. Vēsturiskais muižas stāls atrodas pa vidu starp muižu un šo laidaru, kur šobrīd ir noliktavs. Bet mums likās ļoti svarīgi, ja ir tāda skaista māja, kas vairākus, iespējams pat gadu desmit šobrīd nav tikusi izmantot, ka viņi arī pamazām sakopt un arī piešķirt jaunu dzīvi vēl vienai muižas sēkai, un ka tas arī Valmieras. Valmiera muižā un Valmieras pagastā būs vēl viens sakopts stūrītis. Rufina cer, ka vienā no plašajiem ēkas korpusiem, kas šobrīd stāv tukšs, ar laiku izdosies iekārtot manēšu, kur treniņi varētu notikt arī ziemas sezonā.